Labrīt! Kristus ir augšām cēlies, patiesi augšām cēlies. Tas ir mūsu svētki, tavi mani, jo Jēzus ir augšām cēlies arī, viņš ir manā sirdī. Es to esmu piedzīvojis, arī augšām celšanos no miroņiem. Tā kā Jēzus augšām cēlās, arī es augšām cēlos Dieva spēkā. Un šodien tiešām tev un man ir šī pārliecība, ka nāve ir uzvarēta. Nāves faktiski vairs nav, jo mums ir dzīvība Jēzu Kristu, viņa spēkā mēs šodien dzīvojam. Mēs zinām, ka arī viņa spēkā būsim augšām celti. Ienaidniekam, sātanam vairs nav vara pār mums, mēs piederam Jēzum Kristum. Grēki ir piedoti, Jēzus asins bija izlietas, pilnībā viss asins viņš izlēja, lai šodien es varētu būt brīvs un es varētu viņam piederēt, viņš mani izpirka. Tāpēc šodien tiešām tā ir vislabākā vēsts. Protams, varbūt mēs tikai šai dienā kaut kā īpaši par to runājam, ja, un svinam, bet es domāju, ka katru dievkalpojumu un katru dienu mēs esam iekšēji pateicīgi tam kungam, ka viņš mira krustā, ka viņš šodien mani nomazgā savam svētajām asnīm, kad es lūdzu, kungs piedod man, es esmu sagrēkojis, viņš nāk un piedod, viņš svētī. Un tāpēc arī rakstos ir šī te svētīgā rakstuvieta 15. Nodaļā 1. Korintiešiem. Mēs lasām no 55. Līdz 57. Pantam. Kur nāve tava uzvara? Kur elle tavs dzelonis? Nāves dzelonis ir grēks, bet grēka spēks ir bauslība. Bet paldies Dievam, kas mums devis uzvaru caur mūsu kungu Jēzu Kristu. Uzvaru par grēku, uzvaru par bauslību, jo Jēzus ir bauslības gals, viņš visu piepildīja, un tas, kas ir izdarīts Jēzus Kristus dzīvē, ko viņš piepildīja, tas ir ieskaitīts arī man. Tā ir tā taisnība, tas ir tas svētums, kurš ir dāvāts man no Jēzus Kristus. Caur Jēzu Kristu Tēvs man ir devis šo attaisnošanu, tāpēc tik brīnišķīgi, ka ir viens, kurš nostājās manā vietā. Man bija jāmēr miris, bet mans mīlošais kungs mira manā vietā, lai es šodien varētu dzīvot un dzīvot ne tikai virs zemes laimīgi, bet dzīvot mūžīgi kopā ar to kungu. Jēzus ir augšām cēlies, patiesi augšām cēlies. Un tāds piemērs padomu laikā cietumā viena jauna meitene bija nospēlēta kārtīs un viņai tas tika paziņots. Un atnākot uz kameru, viņa pastāstīja citai sievietei, kura bija kopā ar viņu šai kamerā. Viņa tur nakšņoja viņu kopā. Un viņa pateica to, ka tas ir fakts un šonakt man ir jānomirst. Bet tā sieviete bija gados un viņa teica, klausies, es jau esmu padzīvojis, es gūšos tavā vietā, kur tu guli, un tu gulies manā vietā. Un tu zini, tā arī notika. Tai naktī tā sieviete gados viņa tika noslepkavota. Un pagāja jau ilgs laiks, un tā sieviete jau, protams, ir brīvībā, bet viņa saka, es visu savu mūžu. Es nevaru aizmirst to, ka kāds ir nostājies manā vietā, ka kāds nomira manā vietā. Un tiešām šodien mēs nevaram aizmirst šo faktu, un mēs esam laimīgi par to, ka Jēzus Kristus mira manā, tavā vietā, un ka tas bija ļoti smags darbs, un tas bija liels upurs, kuru Jēzus atnesa mūsu dēļ, bet tas ir devis mums mūžīgo dzīvību, tāpēc visu mūžību mēs teiksim, ka tu, kungs, esi cienīgs saņemt godu, slavu, pateicību, bagātību, tu esi cienīgs, jo tu biji miris, bet tu esi augšām cēlējis, tu nesagrēkoji, tu uzvarēji elli, tu uzvarēji nāvi, tu uzvarēji sātanu, tu uzvarēji grēku, miesu, šo pasauli, un tu esi tas, kas esi devis šo uzvaru arī man. Tāpēc, lai Dievs tevi svētī, turies pie šīs patiesības. Tā ir patiesība, un mēs esam priecīgi, ka šī patiesība ir ne tikai Latvijā, bet arī pa visu zemes lodu šodien svin cilvēku šo te lielo dienu. Jēzus Kristus ir augšām celies, tāpēc, lai Dievs tevi svētī, lai tas kungs palīdz, un es gribētu arī kopā ar tevi vienkārši pateikties tam kungam par to, ka viņš
augšām cēlās un ka viņš deva ticību uz to, ka tiešām ir Jēzus Kristus bijis pasaulē un viņš ir miris un ir trešajā dienā augšām cēlies par taviem un maniem grēkiem samaksājot un attaisnojot mani Tēva priekšā. Mīļais Kungs, es ļoti esmu pateicīgs Tev kopā ar visiem, kas tagad lūdz, Dievs, es pateicos, mīļais, es slavēju Tev, ka Tu atnāc pie manis, Dievs, Tu atnāc, Jēzus Kristus, paldies Tev, Jēzu, ka Tu nostāvēji visos kārdinājumos, ka Tu zināji, ka būs grūts ceļš, būs īpaši pēdējās tās stundas, ka Tev mocīs, ka Tevi apsmies, pazemos, nospļaudīs, uzvilks ērkšu vainagu un sitīs pa tiem ērkšķiem un tie dzeloņi dziļi ies tavā ādā un dursies tavos kaulos galvas. Es pateicos, mīļais Dievs, ka tu visu pacieti manis dēļ. Tu redzēji, Dievs, mans katru no mums un tu izlaiz savus svētās asins, lai šodien mēs varētu būt laimīgi. Tāpēc mēs esam pateicīgi Tev, Kungs. Mēs pienesam Tev, Dievs, savu pateicību, savas sirds, Dievs, mans dvēseles un mēs esam ļoti, Dievs, mans dārgais laimīgi. Ka mums ir tāds brīnišķīgs kungs kā tu. Paldies tev par visu tavu piedošanas spēku, par to, ka tu esi samaksājis pa maniem grēkiem, kas bija, kas ir un pat kas vēl būs. Dievs, paldies, ka tu esi visu nomaksājis, lai šodien tiešām man būtu, Dievs, mans iespēja nākt pie tevis un vienmēr, kungs, man saņemt no tevis attaisnošanu. Paldies tev par visu varenajam, mūžīgajam Dievam, Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam. Amen. Lai tas kungs tev bagātīgi svētī. Visu labu!